FontFace TV. 2011. gadā šis nosaukums daudziem neko neizteica. Bet nu jau 2019. gadā YouTube kanāla FontFace TV nosaukums izskan diezgan bieži, it īpaši jauniešu vidu. Kanāla popularitāte noteikti ir pamanāmi augusi, bet cilvēku attieksme pret FontFace TV ir gan pozitīva, gan negatīva. Vēl mācoties skolā nereti dzirdēju frāzes. FontFace idioti, pamuļķi, viņi degradē jauniešus, kā arī pazemo Latviju. Bet vai tā tiešām ir patiesība? Video sadalīšu divās daļās. Pirmajā runāšu par negatīvu attieksmi pret FontFace TV, un otrajā centīšos atbildēt, vai puiši no Ventspils Norberts Zahareviči un Kaspars Ozoliņš, kuri no nulles izveidoja populārāko latvisku runājošo kanālu, ir dūmji veiksminieki vai apslēpti ģēniji. Daži bez biksēm paliek, un nesaprot, kā var radīt ko tādu, bet tas ir elementāri, mēs esam ģeniāli. Pirmkārt, kāpēc FontFace TV tiek ienīst? Lai atbildētu šo jautājumu, jāpaviesojas kanāla pirmsākumos, kur 2011. gada 28. aprīlī, vēl tolaik divi parasti dzīvespriecīgi džeki, izdomāja uztaisīt YouTube kanālu ar pavisam vienkāršu konceptu. FontFace TV ir komēdiju kanāls, kur... Burtiski tiek likti videoklipi, kas ir ar komēdiju, ar komisku saturu, lai cilvēki smējās, lai cilvēki var pēc bēdīgas dienas atnākt un noskatīties video un kļūt laimīgi. Kā jau dzirdējāt, FontFace TV pamatideja ir izplatīt pozitīvismu ar humoru palīdzību. Kāpēc lai kāram tas nepatiktu? Nē, viņš ir ģēnijs, es jums saku vienkārši, kā var heikot? Problēma galvenokārt ir FontFace TV džeku humora izjūtā, kas citiem iepatīkās uzreiz, bet citiem liekas aizvainojoša un nesaprotama. Cilvēki, kuriem FontFace TV neiepatīkās uzreiz, visticamāk kanāla video neskatīsies nekad, un puišus vērtēs pēc tā video, ko noskatījās pirmo un pēdējo reizi. To novēroja cilvēkiem intereses pēc pajautājot, kāpēc jums nepatīk FontFace? Atbildi bieži vien skanēja. Viņi visu laiku lamājas, vai tak paskaties, kāda viņiem ir video kvalitāte, vai arī tie viņu joku taču ir tik jēli. Un pavaicājot, kad šie cilvēks kanālu skatījās pēdējo reizi, atbildes bija dažādas – 5, 6, pat 7 gadi atpakaļ. Cilvēki mainās un kanālu noteikti nevajadzētu vērtēt pēc tā, kāds tas bijis tik sen atpakaļ. Piemēram, salīdzināšanai ielikšu īsu video fragmentus no 2011. Gada un 2018. Gada FontFace TV humoristiskā raidījuma, kas tikko notika. Bļe, kur ir pupils? Kur ir mans tūpels? Suka, bļaļ! Kur? Es tu loks! Tu slims esi? Es tev brīdināju, es esmu kriminālais. Es tev brīdināju! Kas tu krimināls? Ko tu taisies zakt? Zāli vai? Nu ko, gatavs? Nu, jā! Redzi, celtnieki tikko uzcēlē, paskaties, redzi, tev lente ir, redzi, paskaties, te var iet un tur nevar, skaties, skaties, skaties. Humors ir līdzīgs, bet tajā pašā laikā daudz ieturētāks, bez rūpībām un bez liekām jēlībām. Tā kā, ja kāds FontFace TV beidz skatīties tieši šo iemeslu dēļ, var droši atsākt skatīties, protams. Ik pa laikam tomēr kāds labumvārds puišiem izsprūk. Bet tu nevar nelamāties! Nevar! Nu nevar! Tagad pievērsīsimies otrajai video daļai. Un lai atbildētu uz jautājumu par čaļu prātspējām, jāaiziet cauri kanāla vēsturei un jānoskaidro, kā jaunieši uzsāka savu YouTube karjeru no 0 abonātājiem līdz 81 tūkstotim sekotāju. FontFace TV YouTube kanāls aizsākās ar humoristiskajām sērijām, kas tikko notika. Kanāls pavisam lēnām ieinteresēja skatītājus, un čaļi jau tad zināja, kas cilvēkiem varētu patikt, kas tieši tajā laika posmā ir populārs. 2011. Gadā tie noteikti bija skečveidīgi video. 2013. Gadā tas bija Harlem Shake video Ventspilī, kas ieguva diezgan daudz skatījumu. 2014. Gadā tie bija caurspēles video ar facecam, kas atkal piesaistīja jaunus skatītājus, tai skaitā arī mani. Nu kā te jums iet, ko? Nekā? Skaidrs. Aman gan labi. Bet kad pēkšņi ne no kurienes uzradās tik daudz citi latviešu YouTube spēļu kanālu, skatījumi visticamāk kritās, FontFace TV pameta slīkstošo kuģi, kas bija latviešu caurspēles video, un atgriezās pie tradicionālā kontenta, kam vēlāk sekoja video, kur puiši centās palīdzēt saviem skatītājiem atrisināt viņu problēmas ar slaveno frāzi. Ē, bez kompromisācijām, mēs tev palīdzēsim atrisināt tavu problēmu.
Pēc tam Džeki veidoja podcast veidīgus video MMS, kas vēlāk pārtapa par pirmajiem strīmiem. Tā pašā 2014. Gadā ļoti populāri kļuva arī izaicinājuma video, kuros Norberts un Kaspars paši sevi pakļāva nepatīkamiem izaicinājumiem ar tikpat nepatīkamiem sodiem. Nē, nē, ko tu dari 27 sekundes? Ko tu dari ar dzīvi? Nē, uzdzer ūdeņa tev vajag! Man kaut kas tagad... aizģinās! Davai! Davai! Viens, divi, trīs, četri, pieci! Kāds emocijas? Fuck! Tu esi smird! Tu esi smird! Tieši šie video bija iemesls, kāpēc FormFace ieguva popularitāti 2014. Gadā. Taču lielākais lēciens kanālam bija 2015. Gadā, kad jau atkal zēni nojauta tieši kāda veida video ir vispopulārākie pasaulē un Latvijas YouTube vēl neredzēti. Pavisam vienkāršas reakcijas uz smieklīgiem video. 2015. Gadā FormFace jau bija atpazīstams kanāls Latviešu YouTube, bet Ventspilnieki neapstājās tikai ar YouTube atpazīstamību. Un 2016. Gadā aizsāka Skaties LV GameFace raidījumu, kas Džekiem palīdzēja finansiāli un popularizēja FormFace TV arvien vairāk. 2016. Gada beigās kanāls jau bija neapturams un turpināja attīstīties tālāk. Nenoliedzami sākot 2017. Gadu FormFace TV bija viens no labākajiem kanāliem Latvijas YouTube, un viņi jau bija palīdzējuši daudziem Latvijas YouTuberiem iegūt popularitāti viņu kanālu pirmsākumos un baudīt YouTube slavu. Bet jāatzīst, ka 2017. Gads bija diezgan nepatīkams lūzuma punkts Latvijas YouTube'am, sākoties strīmu ērai. FormFace sāk strīmot jau ļoti sen, bet redzot, ka Latvijas YouTube sastāv tikai un vienīgi no strīmiem, pirmo reizi nevēlējās sekot trendiem, kā to bija darījuši kopš 2011. Gada. Izteica savu sašutumu, apgalvojot, ka strīmi nav īsts kontents. Sarunas temats bija par to, ka Latvijas YouTube mirst. Viņš lēnām mirst, jo visi jaunie YouTuberi liek taisa tiešraides un liek tos donations. Būsim godīgi un atklāti, streams manā uzturē nav kontents. Jā. Tas ir, bet ļoti minimāls. Jā, tas ir minimāls. Jo to, ja kurš var izdarīt, kam ir dators. Jā. Puišu domas gan ar laiku mainījās, un viņi turpināja sekot trendiem kā iepriekš, sacīdami, ka nevar remdēties atmiņās, izmaiņas ir jāpieņem. Un šoreiz izmaiņas ir skumjas, jo strīmi Latvijā ir populārāki par video. Bļai, protams, bļai. 2018. Gads FormFace kanālam arī paritēja labi. Viņi ir vienīgais populārais kanāls Latvijā, kas strīmo un publicē video vairākas reizes nedēļā, neaizmirstot savu publiku, kas strīmus neskatās. Pārskatot šo garo kanāla vēsturi, ir redzama izaugsme un vēlme attīstīties, nekad nestāvot uz vietas. Katru gadu kontents FormFace kanālā mainās, un ar to mainās arī paši kanāla īpašnieki. Puiši zina, ja kanāla saturs paliks tāds pats un nemainīsies, tas paliks vienveidīgs un cilvēkiem zudīs interesi. Viņi zina, kāds saturs skatītājiem patīk visvairāk un kā noturēt pašreizējo abonementu uzmanību un kā iegūt jaunus sekotājus. Čaļiem arī rūp Latvijas YouTube nākotne, jo viņi ir palīdzējuši daudziem kanāliem augt un ir devuši padomus daudziem cilvēkiem, kas vēlas kļūt par jaunajiem YouTuberiem, tos pamudinot iet uz savu mērķi. Puiši bieži paši sevi ir saukuši par stulbeņiem, un varbūt tas izklausīsies dīvaini, bet iespējams tieši zem tās stulbumus lēpjās ģenialitāte, jo izdomāt interesantu jaunu saturu un sekot līdz ārzemju trendu video, tos pārtaisot oriģinālākus un atbilstošus FormFace TV kanāla humoram, nav viegli. Vienkārši mēs tiem radām duču seriālu. Tavu māsu varu padarīt par brāli. Tas nav nereāli. Nevar zināt, kas notiks ar FormFace TV kanālu nākotnē, bet es novēlu večiem turpināt iesākto un nekad neapstāties, jo sasniedzot 100 tūkstošus abonētāju, Džek tiks pie sudraba play button no YouTube. Ja kāds no latviešu YouTuberiem ir pelnījis saņemt šo abalvojumu, tad ir FormFace TV. Es gribēju būt šis, gribēju būt tas, kas spēs darīt laimīgu savu dzīvi, dzīvotams bez maksas. Cerības sūdjas, atceries par daudz, atceries visu lauks, ja ieguldīsi visu gan sviedrus un naudu. Vienāga kāds mērķis krāsot sienas vai pirkt sētus un lauks, būs atdursmes nebaidies, citiem skaudīs, citiem... Nu ko, ceru, ka video jums patika, cerams FormFace TV Džeki neapvainosies par tādu veidu video. Visiem pārējiem paldies, ka skatījāties, laikojiet! Abonējiet, neaizmirstiet iečekot Instagram linku aprakstā un tiksimies nākamajā.